Daudzi uzskata, ka Eiropas parlamenta vēlēšanas nav domātas viņiem. Es neiešu vēlēt, tas ir par Eiropu, saka daudzi sastaptie Latvijas iedzīvotāji. Taču realitāte ir cita. Izrādās, ka tie, kurus mēs neesam ievēlējuši, ļoti aktīvi maina mūsu dzīvi katru sasaukumu. Tāpēc mēs, Politiskā partija Suverēnā vara, kura startē šajās vēlēšanās pirmo reizi, vēlamies būt jūsu īstā, vienīgā, patiesā komanda. Mēs strādājam savādāk nekā citi, jo mums ir svarīgs rezultāts. Mēs to varam pierādīt ar saviem darbiem. Strādājot 12. un 13. saimā, neskatoties uz to, ka bijām opozīcijā, panācām krietni daudz. Grozījumi elektroenerģijas tirgus likumā, ar kuriem aizsargātie lietotāji šobrīd tomēr maksā mazākus rēķinus par elektroenerģiju. Grozījumi izglītības likumā, tā saucamie likumības grozījumi, kuros bērni tomēr tiek audzināti atbilstoši satversmē, nostiprinātām vērtībām. Adoptētāja atbalsts, priekšlaikus dzimušo bērnu atbalsts, cilvēku aizsardzība Covid pandēmijas laikā, bērnu tiesība aizsardzība ārvalstīs. Tā ir tikai daļa no grozījumiem, kurus mums izdevās panākt, sadarbojoties ar saviem kolēģiem saimā. Tāpēc mēs turpināsim strādāt uz rezultātu. Mēs esam vienīgā aktīvākā ārpus parlamenta partija, kura turpina iestāties par jūsu interesēm. Mēs esam vienīgie, kuri protestē pret Stambulas konvenciju un partnerattiecību likumu pieņemšanu. Mēs esam vienīgā partija, kura ir iesniegusi prasību tiesā pret sabiedrisko pakalpojumu regulātoru mūsuprāt nelikumīgi apstiprinātajiem sadales tīklu tarifiem. Mēs joprojām turpinām vākt parakstus par to, lai mūsu jaunieši tiktu atbrīvot no ienākuma nodokļa līdz 25 gadu vecumam, kā tas jau ir noticis Ungārijā un Polijā. Un mēs turpinājām stingri iestāties par to, lai mūsu pensionāriem piemaksas par nostrādāto darbu tiktu atgrieztas. Priecājāmies, ka tas tomēr izdevās. Mēs esam vienīgā politiskā partija, kura uztur saikni ar iedzīvotājiem katru nedēļu, stāstot par saviem darbiem un atbildot uz jautājumiem. Un mēs turpināsim to darīt tad, kad būsim ievēlēti Eiropas parlamentā. Ir ļoti daudz jautājumu un mums ir arī atbildes. Zaļais kurs, mūsuprāt, tajā ir ļoti daudz pārspīlējumu. Mēs esam par to, lai Latvijas daba būtu zaļa un lai tā būtu aizsargāta, taču zemnieku pazemošana ar zaļā kursa prasībām un platību maksājuma samazinājums nav mūsu interesēs. Jūs esat apjukuši LGBTQ burtu alfabētā. Mēs esam par to, lai ģimenes vērtības tiktu mācītas skolās un lai Eiropas parlamentā demogrāfijas jautājums būtu nostādīts pirmajā vietā. Esat cietuši no Covid laika pārkāpumiem, pazemoti, atlaisti no darba. Mēs cīnīsimies par to, lai visi vainīgie tiktu saukti pie atbildības, pievienojoties mūsu kolēģu izmeklēšanas komisijai. Eiropas parlamenta vēlēšanas ir cīņa par vērtībām. Suverēnā vara vislabāk varēs pārstāvēt jūsu intereses Eiropas parlamentā. 8. jūnijā balsojiet par 12. sarakstu.